Re, viss ēters ir te! Un nu citas dienas aktualitātes. Valdība atbalstījusi elektrības sadales tarifu samazinājumu par 50%. Atlaide būs spēkā no decembra līdz nākamā gada aprīlim. Tas izmaksās aptuveni 78 miljonus eiro, ko valdība plāno sekt ar ieņēmumiem no CO2 kvotu izsolēm. Tāpat lemts palielināt mājokļu pabalstu. Un plašāk stāst Māris Klūga. Tā kā cenu kāp tieši elektroenerģijai, sadales izmaksu īpatsvars rēķinos samazinās. Piemēram, elektrum fiksētā tarifa gadījumā 500 kWh mēnesi izmaksātu aptuveni 100 eiro, no kā sadales izmaksas būtu 21 eiro, jeb aptuveni piektā daļa. Tātad valdības lēmums uz pusi samazināt sadales izmaksas šajā gadījumā ļautu rēķinu samazināt par 10%. Ieņēmumu krituma aptuveni 78 miljonu eiro apmērā, uzņēmumam sadales tīkls valdība kompensēs. Nozīmīgs ieguldījums. Avots nebūs šoreiz nodokļu maksātājs un nodokļi, bet emisiju kvotu pārdošana. Tātad tas arī ir vēl atsloks nodokļu maksātājiem un budžetam kopumā. Sadales tarifs būs samazināts no decembra līdz aprīlim. Tas nozīmē, ka atlaide būs redzama janvārī saņemtajos rēķinos. Savukārt 16,7 miljonus eiro no valsts budžeta valdība lēmus piešķirt pašvaldībām, lai tās varētu palielināt mājokļu pabalstus. Tie paredzēti trūcīgajiem gan elektrības, gan citu ar mājokli saistītu rēķinu sekšanai. Tikmēr par PVN samazināšanu elektrībai un gāzei valdības partijas nav vienojušās. Ekonomists Dainis Gašpojts uzskata, valdībai vajadzēs lemt par lielāku atbalstu. Viņš prognozē, ka enerģijas cenu pīķis vēl ir priekšā. Parasti tas augstākais laika posms ir janvārs, februāris. Plus vēl nāk zināmā mērā tāda nenoteiktība attiecībā ar ģeopolitisko situāciju, kas var šo situāciju padarīt par ļoti ārkārtēju. Līdz ar to es teiktu, ka šis nav gala risinājums. Par sadales tarifa samazināšanu un mājokļu pabalsta palielināšanu gala lēmumi vēl būs jāpieņem Saimai. Māris Klūga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.